savā jubilejas koncertā, kura Venda dalībnieces uzdziedēja burtiskā nozīmē. Tas bija arī skaisto tautas tērpu nopelns. Kuris Venda ir ļoti aktīvs kuris, kas piedalās koncertos un skatēs visā pasaulē. Apbraukāt vai visa Eiropa – Vācija, Francija, Malta, Čehija, Grieķija. Aktivitāte nav mērām ar apmeklēto valstu skaitu vien. Ja izvērtēsim programmu, tad vienā sezonā Venda var nodrošināt ap 20 koncertu un uzstāšanos. Kora diriģentes Antra Niedre un Rudīte Talberga stāsta, kāds ir 40 gadu kopā būšanas noslēpums. Pirmsākumi ir ar tādu domu aizbraukt uz dziesmu svētkiem, kā lielākā daļā veidojušies kori. Ļoti ātrā tempā tas notikās un 75. Gadā radās. Jā, un turpinās vēl joprojām. Pievērsiet uzmanību, korī Venda vairums ir gados jauns dziedātājs, kā arī tāds dāmas, kas šai korī dzied gadiem ilgi. No pašiem pirmsākumiem nē, bet no veterāniem arī diezgan kādas trīs mēs esam jau. Laikam jau pats nopietnākais pārbaudījums bijis otrās kategorijas titulu iegūšana pasaules koru olimpiādē, kur šo koru vērtēja 7 valstu pārstāvji. Jāpiezīmē, ka stingrākā žūrī bija tieši no Latvijas. Olimpiādē piedalījās kori no 73 valstīm, 5 kontinentiem, starp visiem 460 koriem Vendai otrās pakāpes novērtējums un 2 sudraba medaļas pasaules mērogā. Bet atgriezīsimies pie jubilejas, kurā piedalījās Ventspils kamerorķestris Aigara Meri vadībā. Pirmā daļa ir vairāk gatavot uz tādām zināmām dziesmām, ko koris ir dziedājis, varētu teikt pēdējās 10 gadus, bet pilnā versija, vairāk tādas tagad. Varēšu moderni saucot popūrīs, ja, bet faktiski jā, arī būs dažādas tās krāsas. Protams, otra daļa tā jau būs tāda pārbaudījums korim, jo tas būs kopā ar orķestri un ar solistu. Mēs ļoti priecājamies ar Ieva Kerēvicu. Neskatoties uz stabilo kuru sastāvu, kolektīvs vienmēr ir priecīgs par jauniem solistiem un dalībniekiem. Vendas stāsts Ventspilī turpinās. Gonda Pūrniec Olga Gavari Mārtas Putnieks, Kurzemes televīzija.